lai mēs panāktu kā rezultātu šo sabalansētu jūtīgumu attīstīšanu. However, I've presented it in such a way that, although I indicate what the Buddhist sources are, it's absolutely not necessary at all to have a Buddhist background or to even know the Buddhist background in order to be able to practice these exercises. Un neskatoties to, ka es, protams, esmu norādījis, teiksim, no kādām mācībām ir šīs metodes paņemtas, tas absolūti nenozīmē, ka cilvēkam, kas to izmanto, viņam būtu jābūt budistam, vai viņam būtu kaut kas pat jāzina par budismu. And with each of these exercises, we won't really have time to do a full exercise, but the way that it's done in full is that we practice with actual people. Ar visiem šiem vingrinājumiem, kurus arī mēs veiksim, mēs viņus neveiksim pilnībā, bet pilnībā veicot šos vingrinājumus, tas notiek tādā veidā, ka mēs veicam viņus ar reāliem dzīviem cilvēkiem. You know how often in Buddhist meditation we sit and we visualize and imagine compassion for all sentient beings. Well, all sentient beings, thank you very much, but who? Bet dažkārt, teiksim, it's too vague, too general. Kad praktizējot budismu, mēs, piemēram, mēs sēžam, mēs meditējam, mēs domājam, kā mums rodās, mēs vizualizējam, kā, teiksim, šī līdzcietība rodās pret visām dzīvajām būtnēm, bet patiesībā labi, kuras tad ir tās dzīvās būtnes? And even if we divide it into all humans, all animals, all ghosts, and so on, still, it doesn't really touch your heart. I mean, it's too abstract. Un pat, ja mēs sadalām viņus, teiksim, te cilvēki, dzīvnieki, tur izsalkušie gari, tā tālāk, tas ir pārlieku abstrakt, tas būtībā mūs neskar. Now, it has a benefit in terms of having an equal attitude toward everybody. So if you think in terms of, everybody, then it's not really just, favorites, this one that I like and this one that I don't like. So there is a purpose why it's done in this general way, in the general Dharma practice. Protams, šeit ir priekšrocība šim, teiksim, tādam vispārīgam, teiksim, dharmas veidam, tas ir tas, ka mums ir izlīdzināta attieksme pret visām šīm būtnēm, mums nav, teiksim, kaut kāds būtnes, pret kurām mums ir kaut kāds sevišķs, teiksim, patika, un, teiksim, kaut cits būtnes, kuras mēs neizjūtam, teiksim, tādā veidā. But there is another style of practice with which you start with those that you know and then you expand to everybody. Bet ir arī cits pieejams, kur mēs sākam ar to, ka mēs sākam ar tiem, ko mēs pazīstam, un pēc tam mēs paplašam un mēs izplašam to arī, teiksim, attiecībā uz tiem, kurus mēs nepazīstam. So, the practices are done in 3 phases. Šie vingrinājumi tiek veikti 3 fāzēs. First, it's done with people who are not present. Vispirms mēs to veicam ar cilvēkiem, kuri nav klāt. For that, we have people that we don't know, strangers, and people that we don't like. Un tad šajā situācijā mums, teiksim, ir cilvēki, kurus, teiksim, mēs nepazīstam, svešinieki, un tad ir cilvēki, kuri mums nepatīk. And it's not very easy to visualize for many of us, so use pictures. People that we don't know, put up pictures cut out from a magazine. Un šajā situācijā, protams, nav viegli tā kā vizualizēt, iedomāties cilvēkus, ko mēs nezinām. Un līdz ar to mēs izmantojam, teiksim, attēlus, mēs izgriežam, pieņemsim no žurnāla un noliekam šo attēlu un izmantojam to. So we direct our focus at these people in terms of being more attentive to their expression, etc. Develop more sensitivity to them. Un līdz ar to mēs veltam vairāk uzmanību šiem cilvēkiem, mēs fokusējamies uz viņiem, teiksim, cenšamies, teiksim, saprast, teiksim, viņu izteiksmi un tā tālāk. And then we can work with photos of people that we know, that we like. Un tad mēs varam strādāt ar, teiksim, to cilvēku fotogrāfijām, kurus mēs pazīstam un kuri mums patīk. And then photographs of people that we don't particularly like. And even if it's not somebody personally that we know that we don't like, it could be a political leader, it could be whatever that we don't like. There's always somebody that we don't like. Un tad mēs varam strādāt ar to cilvēku fotogrāfijām, kas mums nepatīk. Un, teiksim, tam nav jābūt, teiksim, mums tieši kaut kāds radinieks, tas arī varbūt kāds politiskais vadītājs, vienkārši kāds cilvēks, kas vienkārši mums nepatīk. And then we practice with each other. Un tad mēs praktizējam viens ar otru. For this, we usually sit in a circle, and you look at everybody around the circle. Un parasti šajā gadījumā mēs sēžam aplī, un mēs visi
lūkojamies viens uz otru. And then we break into groups of 2 by 2, and we work with each other. Un tad mēs sadalāmies pāros, un tad mēs strādājam viens ar otru. And the third phase is working with ourselves. Un trešā fāze ir strādāšana pašiem ar sevi. And for that, we can look in the mirror and direct our attention at ourselves. Un šajā gadījumā mēs izmantojam spoguli, lūkojamies uz sevi un vēršam uzmanību uz sevi. Work without a mirror. Mēs varam strādāt arī bez spoguļa. And then work with a series of photographs of ourselves over our lifetime. In terms of our attitude about ourselves in the past. You know, very often we are not at ease with the way that we were. Oh, I'm such an idiot, you know, when I was younger, and so on. We are oversensitive to these things, or there are certain times of our life that I would just as soon forget about. This sort of thing, that's not very healthy. Tad mēs lūkojamies uz, teiksim, mūsu pašu fotogrāfiju sēriju, kas ir uzņemts, teiksim, dažādos laikos, un varbūt mums ir kaut kādi periodi, īstenībā, kurus mēs jūtam pārlieku jūtīgumu, un, teiksim, mēs gribētu pat aizmirst, un kāds bija idiots tajā laikā, piemēram, kad es biju jauns, ir vēl kaut kas tāds, kas ir būtībā, teiksim, tāda neveselīga attieksme pret mums pašiem. For different cultures and different people, of course, the order can be switched. Some cultures, where people find it difficult to deal with themselves, much easier to deal with other people. Other cultures find it very difficult to relate to other people and are more withdrawn, and so they deal with themselves. The difference between a Latin American culture and a German culture, for example. Ir dažādas, teiksim, kultūras un dažādas, teiksim, līdz ar to arī pieejas, jo ir, teiksim, kultūras, kurās cilvēkiem ir vieglāk nodarboties ar sevi, un ir atkal kultūras, kur ir vieglāk viņiem nodarboties ar citiem, un tāpēc, ka varbūt viņi pārāk atkal ieraušies sevi, viņiem ir grūti atkal nodarboties ar citiem. Un šeit ir, teiksim, tas pretstats starp, piemēram, Latīņamerikas tautām un, piemēram, vāciešiem. It is best, of course, to practice this in a group. But it can also be practiced by yourself. I've indicated how to do that in the book. Vislabāk to ir praktizēt grupā, bet to var arī darīt vienatnē, un tas arī norādīts grāmatā, kā to darīt. Also, what one must bear in mind here is that doing these exercises, and I taught it twice in Berlin, where I live, a full course, and it took meeting once a week, 3 years, to go through all the exercises. So it's quite a program. Quite extensive. Darāt arī paturēt prātā, ka patiesībā šī programma visnotaļ plaša, jo, teiksim, 2 reizes, teiksim, to esmu novadījis Berlīnē, kur tiekoties reizi nedēļā, pilns šīs programmas, teiksim, iziešanas cikls bija 3 gadi. This is because we're dealing with deep emotional issues here, and so a lot of emotional things come up. Un tas ir tāpēc, ka, teiksim, mēs šeit nodarbojamies ar tādiem dziļiem emocionāliem jautājumiem, un daudzos gadījumos, teiksim, uzspēl, teiksim, daudzas šīs, teikt, emocionālas lietas. And just as an example, how much time do we ever spend in sitting down and really looking within ourselves and seeing, how do I feel? Or is looking at yourself in the mirror and seeing that, hey, I really look sad. You know, something like that. That can be very, what should I say, bring up a lot of emotion when we realize that deep inside, actually, I'm very sad. I'm very frightened. Kā piemēram, teiksim, šiem jautājumiem, kas var uzpeldēt, ir tas, ka cik daudz laika mēs parasti veltam tam, lai mēs pat apzinātu, teiksim, kāds ir mūsu pašu emocionālais stāvoklis. Un līdz ar to, teiksim, kad situācijā mēs paraugamies spogulī un mēs ievērojam, ka mēs esam skumi, tas izraisa tādu emocionālu reakciju uz to, ka mēs saprotam, ka mēs esam dziļi, mūsu iekšienē mēs esam skumi. That's why in doing these exercises, I always say that if you find it too emotionally challenging, don't do it. Don't do the exercise. You need to be a little bit more, what should we say, stable. To be able to deal with some of the emotional things that come up. And don't be embarrassed when emotional things come up.
Tāpēc arī es dažkārt saku, ja, teiksim, ja mēs jūtam, ka, teiksim, uzsākošu analīzi, mēs sajūtam, ka tas ir pārāk smagi emocionāli, tad nevajag taisīt šo vingrinājumu. Jo, teiksim, protams, tas var izsaukt kaut kādas šīs reakcijas, un arī, ja parādās, teiksim, šīs reakcijas, varbūt, nu, teiksim, mēģinot šos vingrinājumus, varbūt arī nevajag baidīties. That's why it's very important to have a sense of a protected space. Circle helps with that. That it's okay if I cry, it's okay if, what should we say? I don't participate. It's okay, it doesn't matter. Un līdz ar to ļoti nepieciešams ir, teiksim, šādas, varētu teikt, drošas telpas radīšana, aizsargātas telpas radīšana. Tas ir tāpēc arī mēs sēžam šajā aplī. Un ir pilnīgi pieņemams tas, ka, teiksim, ka mēs raudam, vai, teiksim, ir pilnīgi pieņemams, teiksim, ka mēs esam skumji. In fact, that's viss ir kārtībā. Arī, teiksim, ir pieņemams tas, ka mēs nepiedalāmies. In fact, that's one of the big components of the practice is this acceptance of everybody, especially when you do that one-to-one. I accept you the way that you are, without being judgmental or, you know, critical or anything like that. I accept you. That's a very deep, moving feeling when somebody sincerely face-to-face to you says, I accept you the way that you are. Un tas patiesībā ļoti, ļoti svarīgs, teiksim, šis emocionālais faktors ir tas šī pieņemšana. Mēs, teiksim, pieņemam, teiksim, cilvēku tāds, kāds viņš ir. Un patiesībā tas arī, mēs visi zinām, ka tas ir tiešām tāds iedrošinošs faktors, ka kāds pavisam nopietni atklāti pasaka, ka, teiksim, es pieņemu tevi tāds, kāds tu esi. Which, of course, is a very important training to be able to carry into our daily lives. That we stop being judgmental and critical and accept others the way they are and deal with the reality of who they are. You can only deal sensitively and effectively with others if you accept the reality of what they are, for which you have to pay attention, don't you? Proper attention, to see, to learn, to understand. Patiesībā tas ir ļoti nopietnas prakses, faktiski rezultāts ir sastāvdaļa tas, ka mēs tiešām varam pieņemt cilvēkus tādu, kādi viņi ir. Un to mēs savukārt varam izdarīt tikai tad, ja mēs pievēršam uzmanību, mēs vispirms saprotam. Līdz ar to, teiksim, arī mēs redzam, kā šis elements arī iekļaujās šajā. And respond in an appropriate way, which means not judging and not being critical. Un arī atbilstoši reaģēt, teiksim, neesot kritiskam, neesot, teiksim, tādam tiesājošam. Judgmental means I'm so better, you know, and critical is you're so bad. Šī tiesājoša attieksme ir tāda, ka, nu, es esmu daudz labāks, un, teiksim, atkal šī kritiska attieksme, tu esi tik slikts. Okay, now, the basic, so that was the first exercise. Tas bija pirmais vingrinājums. Which is, obviously we can't spend that much time on all 20 of them, but that first exercise is to just try to identify what are our sensitivity imbalances. Patiesībā šis pirmais vingrinājums ir tas, ka mēs cenšamies identificēt, kādi tad ir šie mūsu jūtīguma līdzsvara traucējumi. And it's not necessary to go into tremendous detail with ourselves, but just to appreciate that actually there are issues that I need to work on. Un nav varbūt nepieciešams šausmīgi dziļi iet iekšā, bet ir nepieciešams vienkārši apzināties un pieņemt to, ka ir, teiksim, jautājumi, ar kuriem mums jāstrādā. And see that it is possible to analyze what's involved and there will be ways to work with it. Un redzēt arī, ka ir iespējams, teiksim, ar šiem jautājumiem strādāt, ka ir iespējams viņus attīstīt. Now, in order to be able to do any of the exercises, we need a certain mental and emotional envelope. Envelope is about the only word I can think of, you know, that sort of, you can keep all the exercises inside. Un līdz ar to, teiksim, lai mēs varētu vispār veikt šos vingrinājumus, mums ir nepieciešams tāds emocionālais, var teikt, ietvers, teiksim, šajā gadījumā, var teikt, tā kā aploksni, kas ir, bet, nu, tas nav pat labākais vārds šajā gadījumā. Tas ir vienkārši, kas ietver iekšā sevi visus šos faktorus. And this has two aspects. One is the quiet mind, and the other is a caring attitude. Caring attitude is usually quite difficult to translate into many languages, so I don't know how you would say that in Latvian. Well, German is a real problem, how you say that.
Un šajā gadījumā, teiksim, so first was quiet mind. Pirmais ir, teiksim, mierīgs prāta stāvoklis, un otrs ir, teiksim, tāda, es teiktu, savā ziņā varētu būt ieinteresēta vai, teiksim, rūpju pilna attieksme. Quiet mind doesn't mean turn the radio off. Un kluss prāts, tas nenozīmē, ka mums rādīju nogriezts. That you feel nothing and complete blank. It's not like that. Un tas nenozīmē to, ka, teiksim, mums ir pilnīgi tukšs prāts un tur nekā nav. What we mean by a quiet mind is to quiet down all the mental chatter that's going on, blah, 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 which could be either judgmental, oh, what an ugly dress that person is wearing, etc., or, you know, worrying about yourself, all these sort of things, or being distracted. Thinking about something, you're with somebody, but your mind is somewhere else. You have to quiet that down. Un tad būtībā šis mierīgais prāts, tas ir, teiksim, stāvoklis, kur mēs atbrīvojamies no šīs mentālās pļāpāšanas, kas ir, teiksim, mūsu kaut kādas kritiskas piezīmes, ir domas attiecībā uz citiem, cik draņķīga kleita ir, teiksim, šai sievietei, vai arī no otras puses, kad mēs nepievēršam uzmanību, mēs esam aizklīduši mūsu domās kaut kur citur, mēs esam kopā vienu cilvēku, mēs jau mūsu domas klīst kaut kur, apzin kur. To be sensitive to someone, we have to pay attention. Paying attention means that your mind isn't elsewhere. Un, teiksim, and you're not talking all the time, you know, in your mind, you're judging them. Un būt jūtīgam, tas nozīmē, tas ir pievērst uzmanību. Un, teiksim, šajā gadījumā, ja mēs nepievēršam uzmanību, ja mūsu prāts ir kaut kur citur, tad tas nav jūtīgam. Or commenting, oh, how boring, you know, I wish this person would shut up already so I can go home. This type of thing, you have to quiet down. Ja arī mentāli komentējot, ak, Dievs, cik tas ir garlaicīgi, kā es vēlētos, lai šī persona beidzot aizvērtos. And also, we need to quiet down some of these attitudes that we have, projections. An attitude, we go into a situation, oh, this is going to be really boring, oh, I'm going to have a terrible time at this party, or whatever. So that type of attitude and prejudice, you have to calm down. Un šis mierīgs prāts nozīmē arī, ka mēs attieksmes, mēs atbrīvojamies no attieksmēm, piemēram, ka mēs no tādām kritiskām attieksmēm, ka mēs ak, Dievs atkal jārautās uz šo garlaicīgo pasākumu, vai arī šīs viesības noteikti būs draņķīgas un tā tālāk, teiksim, tātad arī tas ietilpst šajā mierīgajā prāta stāvoklī. Right, so when these things are quieted down, and Buddhism has many methods, obviously, in terms of developing concentration and so on, how to quiet all of these things. And the easiest one is letting go. Un kad šīs lietas, teiksim, mums ir nomierināts, un faktiski budismā ļoti daudz, teiksim, šīs metodas ir, tad arī mēs iegūstam šo mierīgo prātu. Un patiesībā vienkāršākā metode ir, ka mēs vienkārši ļaujam iet. And we train very simply. You have your hand in a fist, and you open it up and let go. And you try to do that with your mind when all this blah, blah, blah is going on. Just let go. Now, obviously, it comes back. But if you train yourself enough of letting go, eventually you can let go. Un mēs varam to trenēties ļoti vienkārši. Tas ir, teiksim, tā kā roka. Mēs pavaram un mēs ļaujam iet vienkārši. Bet, un līdzīgi ir ar prātu. Teiksim, kad mums parādās šī mentālā pļāpāšana, mēs vienkārši ļaujam tā iet. Protams, šī mentālā pļāpāšana arī no sākuma noteikti atgriezīsies, ne? Bet tā metode ir tāda, ka mēs vienkārši ļaujam iet. Developing that skill of letting go is very useful, particularly when we're trying to fall asleep and your mind is racing with thoughts. Well, just let go, stop thinking. Not so easy to do, but you can train yourself to do that, and then usually you fall asleep very, very quickly if you can quiet your mind. Un šī metode ļoti noderīga patiesībā, ja mēs iemācāmies tiešām it kā ļaut iet, jo, piemēram, situācijā, kad mēs vēlamies iemigt, teiksim, un mūsu prāts riņķo ap kaut kādu ideju, teiksim, šajā brīdī mēs ļaujam šim prātam, šai, teiksim, mentālajai pļāpāšanai iet, mūsu prāts nomierinās, un mēs uzreiz ļoti ātri varam iet. We really need that, especially when all our thinking is involved with worrying. That can be really very crippling. I'm sure we all know that. Un tas varētu būt ļoti noderīgi, sevišķi gadījumos, kad mūsu šī prāta, teiksim, mentālā pļāpāšana ir saistīta ar kaut kādiem uztraukumiem, jo tas var būt ļoti traumējoši. And we practice with others. It's a very interesting exercise to be able to look at other people in the room
and not say anything in your heads. You just look, not comment. So these are the type of exercises that we do. We train ourselves. Un mēs to praktizējam ar citiem, un, teiksim, patiesībā tas ir ļoti svarīgs vingrinājums, ka, teiksim, ka mēs vērojam citus cilvēkus un neko nedomājam par viņiem. Nekomentējam, jā. Yeah, not commenting. And that, of course, you can practice in the bus, you can practice on the road when you're driving and there are other cars that you're stuck in traffic, etc. You just have a quiet mind to not comment. Un šo mēs varam praktizēt gan, teiksim, sabiedriskajā transportā, gan arī braucot ar mašīnu, vienkārši mēs novērojam, bet mēs nekomentējam. Very helpful for mental health, actually. Be more calm like that, quiet mind. Tas ir ļoti noderīgi priekš mentālas veselības. But it doesn't mean that we are quieting constructive emotions. Obviously, you want to quiet, if you can, feeling of fear, a feeling of insecurity, nervousness. Calm down. Tas nenozīmē, ka mēs klusinām konstruktīvas emocijas. Tas, ko mēs cenšamies klusināt, ir, teiksim, tādas emocijas kā bailes, kā nedrošība. Teiksim, šajā situācijās mēs vienkārši cenšamies nomierināties. And of course, there are things that we can do to help us on even a physical level, in terms of putting our shoulders down. Very often our shoulders are up, with tension. We try to be sensitive, pay attention to how you're holding your shoulders. If you're holding your shoulders up like this, put them down. Very helpful. Ir arī tīri sensitive to oneself. Fiziski raksturu lietas, ko mēs varam darīt, ja mēs, teiksim, jūtamies tādi uzvilkt un saspringt, tad, teiksim, mūsu pleci ir augšā, bet, teiksim, šajā situācijā, lai nomierinātos, mēs vienkārši plecus nolaižam. Or the expression on your face. You ever, your face really scrunched up, and like that. Relax your face muscles. Right? Also, it just requires paying attention to the situation of yourself. Un tas pats, teiksim, attiecībā uz sejas muskuļiem. Teiksim, ja mums ir kaut kāds šīs saspringta situācija, mums sejas muskuļi savilkušies, kādā savilktā grimasē, tad vienkārši atslābinam viņus. Un tas prasa ko? Tas prasa atkal šo uzmanības veltīšanu. Tā, kā attiecībā uz mums pašiem. Actually, the facial expression is very important when we are interacting with somebody. If you have an absolute blank face while somebody is talking to you, that's very unnerving to that person. Occasionally you have to smile or nod or something, acknowledge that you are alive and not just a photograph of somebody that they're talking to. Patiesībā sejas izteiksmē ļoti liela nozīme. Teiksim, ja mēs komunicējam ar citiem cilvēkiem, jo, teiksim, mums ir pilnīgi tāda neizkustinām sejas izteiksme, neko neizsakošu sejas izteiksme, tam otram cilvēkam tas rada tādu neērtības, teiksim, nedrošības sajūtu, un līdz ar to, ja mēs vēlamies tādu pilnvērtīgu komunikāciju, tad mēs pasmaidām, mēs kaut kādus citus, teiksim, šīs emocijas izrādām, lai, teiksim, tas otrs cilvēks saprastu, ka mēs neesam vienkārši tāda fotografija. So, quiet down, all these things, and then the caring attitude is the second aspect of this space that we try to create. Un tad līdz ar to, teiksim, pirmais ir tas, ka mēs nomierināmies, un otrs ir, teiksim, varētu teikt, rūpību pilna attieksme pret citiem, ko mēs cenšamies arī radīt šajā telpā. Caring attitude, as I say, that word is sometimes very difficult to translate into other languages, but we create it by, generate it, by looking at somebody, thinking of somebody, or ourselves, and first, you are a human being. You have feelings, just like I do. Un šo rūpi pilno attieksmi, teiksim, ko droši vien diezgan grūti pat iztulkot daudzos gadījumos, tas pirmais ir faktiski, kā mēs viņu radam, ir tas, ka mēs saprotam, ka šis otrs cilvēks, viņš ir tāds pats kā mēs, ar jūtām, ar emocijām, precīzi tāds pats kā mēs. The way that I treat you, the way that I speak to you is going to affect your feelings, just as the way that you speak and act toward me is going to affect my feelings. Un tas veids, kā es, teiksim, runāju vai izturos pret tevi, iespaidos tevi precīzi tādā pašā veidā, kā tas, ko tu saki vai dari, ietekmēs mani. So, I take you and your feelings seriously.
Un es līdz ar to izturos nopietni pret tevi un pret tavām jūtām. I care about you. I care about how you feel. Un es rūpējos par to, es rūpējos par tevi un es rūpējos par to, kā tu jūties. Very, very effective, actually, if we could just, even that first step, to remember that, hey, this is a human being and has feelings. Their feelings can get hurt by what I do and what I say. Un patiesībā tas ir ļoti efektīvi, tas ir ļoti noderīgi. Vienkārši pat tas, ka tajā brīdī, kad mēs, teiksim, iedarbojamies ar kādu citu, mēs vienkārši saprotam, tā ir cilvēciska būtne, kas viņam priekšā šeit cilvēciskai būtnei jūtas, kuras es ar savu rīcību vai darbību varu aizvainot. Now, that's a very eye-opening understanding, realization, to look at everybody in this room, for example, and to see, well, you're a human being, you have feelings, you have feelings, you have feelings. Everybody in this room has feelings. Patiesībā tā ir tāda nopietna atklāsme, jo būtībā mēs pat apskatāmies šeit apkārt, vai ne, tad katram no mums ir jūtas. Nobody wants to be ignored, nobody wants to be rejected. Well, the feelings, we're all the same. That's the caring attitude. Neviens nevēlas, ka viņu, teiksim, noraidītu, neviens nevēlas, teiksim, ka viņu ignorētu, un tas, teiksim, ir šīs jūtas, un tas ir, teiksim, atkal no mūsu puses, teiksim, apzinoties to, tas ir atkal šī rūpi pilnā attieksme. So, we spend a lot of time to try to develop that. These two aspects, the two wings, I will describe it as, the whole practice flies on. It's the quiet mind, not judgmental, and caring attitude. Būtībā šie ir divi spārni, uz kuriem, pateikt, lido visa šī prakse. Tātad no vienas puses ir šis klusais prāts, mierīgs prāts ar šo nekritisko, nekritizējošo attieksmi, un otras puses ir tāda šī rūpi pilnā attieksme par citiem. And when we have developed that, or at least made steps toward developing that, that creates the protected space within which to do the rest of the practices, because then we have the feeling that everybody in the room, at least, is trying to be non-judgmental and cares, that, takes me seriously as a human being with feelings. Un tad, kad mēs esam attīstījuši šos abus faktorus vai arī spēruši soļus, teiksim, šo faktoru attīstīšanas virzienā, tas arī rada šo, teiksim, aizsargāto, nodrošināto, varētu teikt, telpu, un līdz ar to arī tad mēs jūtamies brīvi, jo, teiksim, nav šīs vērtējošās, kritizējošās attieksmes, un līdz ar to mūsu jūtas netiks ievainotas. Then, all this is in the first part. The practice is in 4 parts. Un tas viss ir pirmajā daļā, un viss šīs prakses ir 4 daļās. These are the fundamentals. Tie ir pamati. Next, we imagine what ideal sensitivity would be like. You have to have some idea of what it is we're aiming for. Nākošajā solī mēs cenšamies iedomāties, kāds tad būtu šis ideālais jūtīgums. Mēs cenšamies vienkārši to stādīties priekšā. So, ideal sensitivity, and then we imagine being like this. Try to be like this a little bit. Tad mēs domājam par šo ideālo jūtīgumu, un mēs vienkārši cenšamies viņu sajust, mēs cenšamies viņu izdzīvot. We're not going to make up any mental stories about people, no comments or bringing up old history or all of that. Līdz ar to tādu mēs neradīsim nekādas mentālos stāstus par citiem, teiksim, nekādu komentu, nekādu, teiksim, vēsturisko situāciju atcerēšanās. We have caring concern for the other. Mums ir rūpi pilna attieksme pret citiem. No judgments. Nekādu kritisku vērtējumu. No feeling of self-importance. Nekādas pašas svarīguma sajūtas. No feeling of a solid wall that's separating us. I can't possibly relate to you. Un nav mums šīs kaut kādas mūra, teiksim, izolējošas sienas sajūtas, ka es nevarētu komunicēt, attiekties pret citu. No fears. Nav baiļu. Afraid of the other person, or afraid that I'm going to make a mistake, or afraid that you're going to not like me, none of these sort of fears. Kad man ir bail, teiksim, no citiem, kad man ir bail, teiksim, pieļaut kaut kādas kļūdas, man ir bail no, teiksim, citu vērtējumu. Feeling of joy, it's a joy to be